un viņi bija uztaisījuši sarkano paklājumu. Negribas jau sevi lielīt, bet esmu malacis. Mūsu fāceris, kā saka, sabļāva uz mani un bija jāiet laukumā. Tas nebūtu nav pārsteigums, ka viens no labākajiem Latvijas 3-3 basketbolistiem dzīvo teju pie paša basketbola laukuma. Pēc atgriešanās no pasaules tūras fināla posma viņam jāizvada pašizolācija. Tieši tāpēc šodien mēs veiksim interviju pavisam neierastā stilā. Jāiet viņam nodot mikrofons. Čau! Čau, Vāris! Var labi dzirdēt? Jā! Ceļš bija smags, ļoti daudz tie pārlidojumi. Lidostās bija jāgaida 6-7 stundas. Bija smagi, jā, bet liels paldies maniem draugiem, kas mani ļoti, ļoti iepriecināja. Braucot mājās, mani sieva pieveda te pie durvīm, lai es tā kā uznestu mantas. Un mani draugi, mums tāda basketbola komanda Punči ir, un viņi bija uztaisījuši sarkano paklājumu iekšā līdz manām durvīm. Tas bija jauki, tas bija tiešām jauki. Bija ļoti, ļoti vēls, bija kaut 12 naktīs bildojis, bet viņi man ļoti iepriecināja. Pa sarkano paklāju sanāca man doties mājās, tas bija jauki. Under a minute and a half to go, Kojic. Kojic is fouled. Bišķiņ piemirsies, kā tā īsti tā spēles beigas gāja. Bet jā, rekur mēs neveiksmīgi aizsardzībā nospēlējām ar Kārli un uzsitām sodu pie normas. Un Kojičam bija divi sodi jāmet. Bija 18-18. Protams, viņš abus realizē. Jā, Agnes iznāk ar bumbu. Nospēlējam sadarbību un es iemetu diezgan brīvi no apakša. Bet nu, tā ir 9. minūte, es domāju, kad mēs esam ļoti, ļoti pārguruši. Reku, viņu laiks sākās, ka viņi meta ļoti brīvs metiens un garām no apakša. Pirmais bija robots, kurš aizmeta. Es varbūt sasteidzu ļoti labi, ļoti tālu tālmetienu. Bet, un reku, Kārlis nu, neticamā veidā nospēlēja aizsardzībā ar pirkstu galiem nobuķē. Jo likās, ka nu, tur ir viss. Bet, jā, spēle turpinās. Traka pēdējā minūte, traka. Šeit apusējā piezīme ir. Labi, ka apusējā piezīme. Mums tāpat ir jāspēlē vēl aizsardzībā. Var redzēt, ka visi ir pārguruši. Kas tur galvā darās, pastāstam. Es domāju, ka tur ir kosmos pilnīgs galvā, jo tāds pārgurums, tāds bezspēks. Un rekur arī Kojič, kurš aizmet pilnīgi brīvu no apakšas garām. Arī neticamā veidā un veiksmi mūs noteikti pavadīja pēdējo minūti vairākas reizes. Bet jā, nu, te ir visi pārguruši, var redzēt. Bumba neklausa. Šeit ļoti veiksmīga situācija bija, kur Edgars uzkrē virsū Līmana spēlētājiem, bet bumba izgāja no viņa kājas. Tas bija ļoti svarīgs uzbrukums. Ja bumba būtu palikuši viņiem, tad 11 sekundes mums būtu noteikti jāizdara sots. Jā, atkal leiksmi bija mūsu pusē, kad bumba palika mums. Uz tieši pēdējo uzbrukumu. Un šeit ir tas timeouts, kur mēs apspriežamies, ko darīt. Ja mēs runājam, es jautāju Džekiem, vai mēs ejam pēc viena un uz pagarinājumu, vai ejam uz pilnu banku. Un, nolēmām, ka spēlēsim situāciju un skatīsimies pēc situācijas, bet vairāk mēs tiecāmies, ka jāiet pēc diviem punktiem. Atkal bišķiņ trīc rokas jau. Tad netrīcē. Ko lūdzu? Tad netrīcē. Tad netrīcē, jā, jo tad bija nebija laika tam. Tagad, jā. Tagad ir tas slavenais pick and rolls, un es palieku brīvs. Un es ielieku. Jā, skaisti. Traki, bet skaisti. Kādas emocijas. Un atkal zosen. Tas 3-3 basketbols ir ļoti, ļoti skatāms un ļoti bagātām emocijām. Skaisti. Es vairs neatceros godīgi, ko viņi man tur teica, jo es biju tajā brīdī tik laimīgs un paldies Dievam, ka viss tas ir beidzies, jo es biju tiešām pārguris un man bija bezspēks. Jo tās trīs spēles, ko mēs aizvedējām otrajā dienā, bija ļoti smagas visas.
Jā. Nu, skaisti tas pēdējais metiens. Negribas jau sevi lielīt, bet esmu malacis. Tā kā jā. Pēc tā minūtes pārtraukuma tu vēl sēdējumos, tad čavar. Nu, jā, gribēji jo, atpūsties? Vai jo, kā es jau teicu, es biju pārguris un man sāpēja visas maliņas jau. Un tad es tā kā prasījos uz mājiņu, bet Agnes teica, nē, Nauri, mums ir uzbrukums, ej un nokārto. Jā, un tad es tā kā piekritu viņam, jo viņš tomēr ir kapteins, un mūsu fāceris, kā saka, sabļāva uz mani un bija jāiet laukumā. Paši Līmanta komanda nospēlēja diezgan slikti aizsardzībā, viņi tur nesamainījās un atstāja mani brīvu, tā kā man atlika tikai sodīt viņus. Pēc šī fināla bija baļuks vai bija bezspēks? Bezspēks? Nē, bija pilnīgs bezspēks, bet aizmigt praktiski nevarēja. Agnes ir tāds, kurš var aizmigt vienā sekundē. Mēs istabiņā dzīvojam, bet mēs gulējām gultā līdz kādiem trījiem un runājām. Un vienkārši nenāca miegs, jo sāpēja visas maliņas. Nu, jā, bija traki, bet nu, nekāds ballītis tur nesanāca, tāpēc, ka mēs dzīvojām burbulī. Tas viss bija slēgtā vietā, mēs nevarējām nekur iziet ārā, pasvinēt vai arī kaut ko tādu. Un jā, mēs sēdējām viesnīcā, paēdām vakariņas. Tā kā tas bija fināls, mēs nolēmām neiet uz restorānu, kur ir paredzēts vakariņas. Mēs pasūtījām istabiņā numuriņā ēdienu, un tad mēs visu komandu pasēdējām, paēdām. Un tad jau jā, devāmies pie mieru, un nākamajā dienā oficiāli burbulis bija beidzies. Mēs devāmies uz Recīmu Olu, kur viens no FIBAS delegācijas, The Voice, pats konkrētākais, viņš bija iemetis storiju, ka viņš ir ieraudzījis veikalā PlayStation 5 jauno. Tad mēs devāmies kā mazi bērni iepriecināt sevi. Bet tā atceroties, tad sporta studijā mēs taisījām vēl martā, man liekas, jūs Tenerife bijāt aizbraukuši. Tur yeah. Sākām vispār runāt par to, jā, te kaut kādi cilvēki maskās, te kaut kādi tur viss viesnīcā un tā tālāk. Nu, noraksturo īsumā, kam jūs izgājāt cauri, gatavojoties, tad atceļ turnīrs, tad nezinu, kam gatavoties, ko tas nozīmē, kā sportistam būt formā. Jā, smagākais trieciens bija mums, kad mēs bijām tieši Tenerifē, ko mēs izplānojām tā kā nometni. Un pēc nometnes mēs būtu braukuši uz Indiju, kur notiktu olimpiskā spēļu kvalifikācija. Pa kaut kādu 5.-6. dienu Tenerifē dzīvojot, mēs saņemam no FIBAS ziņu, kad turnīrs ir atcelts uz nenoteiktu laiku. Un tāds tā kā it kā darbs vējā, un mēs gājām pēc programmas, pēc sistēmas, bet viss tiek sagrozīts kājām gaisā, un tas bija tāds, jā, kārtīgs sitiens mums, un bet mēs turpinājām trenēties, braucām uz Latviju, mainījām biļetes un devāmies uz Latviju, un tad sākās tie visi ierobežojumi, visādi jaunumi nāca, ka nedrīkstēja trenēties zālēs, tad nu, mēs katrs trenējāmies kā vien var. Es braucu pie Agņa uz pagalmu, mājās pagalmā. Mēs tur taisījām vingrinājumus, ko mums treners Feikners bija sūtījis. Un pat tur dribli vingrinājumus taisījām, kurus nu, Agnim īpaši nepatīk. Bet nu, mēs to darījām tiešām mājas pagalmā. Un, nu, nevienu dienu sev nezagām. Kā saka, turpinājām strādāt. Un, tiklīdz mēs varējām tikt zālē, mēs to izmantojām. Jā, nu bija smagi. Katru reizi bija jādomā, kā trenēties, lai ievērotu noteikumus. Tā kā bija traki, bija smagi.